Re, viss ēters ir te! Palīdzēt Ukrainai var arī dāvinot savu darbu. Vairāk brīvprātīgie Jelgavas pusē ar maskēšanās krāsām apzīmē Latvijas cilvēku ziedotās automašīnas, kuras tiek nogādātas Ukrainā. Un likumsakarīgi vispieprasītākās ir zaļo toņu krāsas. Un turpina Madara Līcīte. Sondra Zaļupe un Viestrus Holenders mājā sociālajos tīklos dalījās ar ierakstu par vēlmi palīdzēt ukraiņiem, dāvinot savu laiku un darbu. Ilgi nav bijis jāgaida, bet ir konvojam saziedotajām automašīnām, kuras nonāk Ukrainā, bija nepieciešams kamuflāžas krāsojums. Tas ir veids, kā mēs kaut vai ar šādu mākslas elementu, ar savu darbu, varam nodot ziņu par to, ka mums šeit nav viena alga. Un es ticu, ka šādas domas tomēr iedod papildus spēku tai ciņai, kuru šobrīd izcīna Ukraiņi par mums visiem. Tikos ar vienu Ukraiņu. Man nepatīk vārds beigli, cilvēku, kurš ir ieradies šeit. Pat klusējot tās sāpes, ko es sajūtu no tā cilvēka, man kaut kas iekšā saplīs. Es aizgāju mājās un domāju, ko es vēl varu darīt. Es gan mazliet pats esmu pārsteigts, kāpēc sātrāk neiedomājos par to, kas varētu apzīmēt mašīnas. Telpas, kur notiek krāsošana, atvēlējas autoservisa īpašnieks, jo lielāka automašīna, jo vairāk nepieciešams laiks tās pārkrāsošanai. Krāsojums atšķiras pilsētai un laukiem domātajām automašīnām. Saņemam auto, tad mēs novērtējam to tehnisko stāvokli, dažreiz ir nepieciešami kaut kādi labojumi, kaut kas ir jāpielabo, jāpieskrūvē, jānomaina kādu lampiņu vai kaut kas tādi sīki darbiņi. Tad notiek tīrīšana, mazgāšana, virsmas sagatavošana, tad nākamajā dienā mēs zīmējam. Katrai mašīnai savas pienākums un tad attiecīgi arī to rakstu, gan vai viņš ir robusts kantains vai tomēr pludināts. Cenšamies tam pievērst uzmanību. Ziedotās mašīnas visbiežāk ir sarkanas, zilas un baltas, tāpēc aizsargkrāsai sevišķi iecienīti ir tumši zaļie toņi. Tik, cik tas būs nepieciešams, tik tas arī tiks darīts, jo mums nav, mēs pat nedomājam par kaut kādu termiņu, ka to varētu beigt darīt. Līdz šim ar draugu un paziņu atbalstu 11 konvoju spēkrati ieguvuši tādu izskatu, lai pēc iespējas drošāk varētu doties uz aktīvajiem punktiem un palīdzēt cilvēkiem nonākt drošībā. Iniciatīvas atbalstam ir iespējams ziedot biedrībai Priekam prieks. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.